Re! Viss ēters ir te! Rīgas valsts klasiskā ģimnāzija atrodas Rīgas mikrorajonā Purciemā. Šeit krievu un latviešu valodā zinības apgūst vairāk nekā 1000 bērnu, pārsvarā no krievalodīgām ģimenēm. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā skolā nevairās paust viedokli, nosodot okupantu agresiju. Atšķirīgu uzskatu dēļ skolu pametuši 20 audzēkņi. Savukārt mācības uzsākuši 22 bērni no Ukrainas. Mēs esam ļoti pateicīgi Latvijai par atbalstu, ka pieņēmāt mūsu bērnus, un viņi ir priecīgi mācīties šeit. Viņiem tā ir jauna pieredze, iespēja turpināt apgūt arī jaunas zināšanas, un šādā veidā var novērsties no problēmām Ukrainā un mazināt arī psiholoģisko slodzi. Ideja apvienot Latvijas valsts neatkarības atjaunošanas gada dienas Baltā galdautu svētkus ar Ukrainas atbalsta dienas pasākumiem radusies, lai izceltu abu tautu kultūras tradīcijas. Jaunāko klašu skolēniem bija iespēja piedalīties dažādās meistarklasēs. Saules puķe ir Ukraina. Tā ir mūsu puķe un simbols. Ukraina ir slavena ar saules puķēm. Savā ciemā ar saules puķēm es izkrāsoju autobusa pieturas nojumi. Savukārt vecāko klašu skolēni pulcējās diskusijās par aktuāliem Ukrainas un Latvijas politiskiem, ekonomiskiem, kā arī sociāliem jautājumiem. Mēs uzstājāmies par elektroenerģijas problēmām Latvijā tagad, ja, saistībā ar tas Ukrainas situāciju. Ja, un mēs piedāvājam savas idejas, kā mēs varam risināt šo problēmu. Mēs šeit vienojamies kopā ar Ukrainiem par mūsu neatkarību. Bet arī ir politiskas diskusijas, mums ir gan politoloģijas problēmas, ekonomikas problēmas. Tie jautājumi, kurus ir jāuzdot un nedrīkst klusēt. Ukrainas atbalsta dienas noslēgumā visi pulcējās koncertā, kur dažādos skolēnu priekšnesumos izskanēja gan ukraiņu, gan latviešu mūzika. Līga Gaigala un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.